Labvakar, Rīga TV 24 skatītāji, ir sākusies jauna darba nedēļa un, protams, raidījums ziņu top 7. Šovakar šajā karstajā vakarā kopā ar jums arī es, Rihards Pulma, kā jau katru vakaru un studijā. Arī kā jau katru vakaru viesi šovakar tā ir Lolita Čigāne, Saeimas deputāte. Labvakar. Labvakar. Daudz un dažādas tēmas, protams, arī par karstumu, jo tas ir beidzot sācies, bet nu, ne visai patīkams ziņas par to. Kā arī par kādiem ambicioziem plāniem Arābu Emirātos, kā arī par kādu interesantu gadījumu mūzikas akadēmijā un vēl daudzām citām lietām. Bet sākam ar top 7. Vietu par jau pieminētajiem Arābu Emirātiem. Dubajā jau tagad ir augstākais tornis pasaulē, tāpēc tas bija tikai laika jautājums, kad Emirāti nolems uzbūvēt vēl kādu rekordu lielu konstrukciju. Nu, tas ir noticis, un viņa nākamā projektā ietilpst īpašas pilsētas izveidi Dubajas pilsētā. Tajā būs pasaulē lielākais iepirkšanās centrs, klimatu kontrolējošas ielas, pasaulē lielākais iekštelpa atrakciju parks un ap 100 viesnīcām un apartamentiem, vēsta Daily Mail Co.UK. Aptuveni 4,5 miljonu kvadrātā metru lielajā platībā būs pieejami arī veselības centri, vairāki teātri, dažādas izklaides iespējas, kā arī mazumtirdzniecības veikalu iela, kuras stiepsies apmēram 7 km garumā. Šī pilsēta pilsētā būs Emirātu iespēja piesaistīt vairāk turistu pat karstākajos Dubajas mēnešos. Vasarā temperatūra tur sasniedz pat 50 grādus. Jautājums, laikam, tāds, ko uzdod daudz trakāk vai vēl ir kur? Jā, nu noteikti sāp sirds, skatoties, kāda nauda tiek ieguldīta šādos projektos un domājot par to, cik daudzas pasaules ir iedzīvotāji un tā skaitā maz bērni, kuriem īsti nav ko likt galdā un nav īsti ko silts vakariņas ko paēst. Tā kā, nu jā, tā vēlme izcelties ļoti raksturīgi Emirātiem. Magad nāk uzreiz vēl viens tāds jautājums. Būtībā nauda beigsies, kas paliks no tā viss, droši vien pamestās pilsētas un vairāk nekas vairāk. Nu jā, un te arī, protams, var runāt par kaitējumu vidē, vai ne, jo nu, viss tā kondicionēšana, protams, prasa milzīgas resursus, lai to nodrošinātu. Un vai tas ir, kā mēs sakam, ilgtspējīgi, un tas ir tieši tas jautājums, kas paliks pāri, kad beigsies nauda. Jā. Tas varbūt tā dīvaini skan, bet laikam labāk šādu Rīgu, nevis tādu kā Dubajā. Ja naudas ir pa daudz, tad laikam tā šķiet, ka brīžiem cilvēkiem nav viņu kur likt. Jā, nu ir jau arī labi piemēri. Piemēram, Norvēģija savu naftas bagātību ir patiešām izmantojis sabiedrības attīstībai. Un tur tas dzīves līmenis ir ļoti augsts un tādi tie projekti ir tādi ilgtspējīgi. Bet, nu, protams, vēlme ar to naudu izrādīties ir liela. Jā, daudzās valstīs tomēr to naudu prātīgāk izlieto Jā, tā ir. Cilvēki. Bet jau nākamajā vietā parunāsim par iepriekš manis pieminēto karstumu. Visu nedēļu Latvijā valdīs karstums un tā kā valsts lielākajā daļā nenolīs nepīlis lietus, problēmas laukos sāks sagādāt sausums, jā, liecina arī prognozes nedēļas pirmajā pusē. Neliela izmēra negaisa mākoņa, gan nesīs lietu vietām Kurzemē, bet turpmāk lietus iespējamība būs samērā niecīga. Pirmdien būtīs dienvidaustrumu vēžu, ko turpmāk arī nomainīs austrumu un ziemeļaustrumu vēžu, bet nedēļas nogalē atkal jau būtīs dienvidaustrumu vēžu un šie vēji visu nedēļu būs lēni. Līdz ar to iestājoties karstam laikam jābūt arī īpaši uzmanīgiem, lai nepārkarstu un nav ieteicams ilgi uzturēties saulē. Tāpat ļoti uzmanīgiem jābūt sauļojoties. Arī ikdienā labāk izvēlēties vieglu un elpojošu apģērbu no dabīgiem materiāliem. Jāuzmanās arī no dažādu kūkaiņu kodumiem. Vakar dažādu kūkaiņu dzēlienu radījuši nopietnas veselības problēmas 6 cilvēkiem, tostarp kādai 56 gadus. Vecai sievietei Latgalē, kurai labsens dzēliens izraisīs vispārēju ķermeņu tūsku. Līdzīgi iemesli dēļ slimnīcā nonākusi arī 56 gadus veca Vidzemes iedzīvotāji. Viņa pēc labsens dzēliens zaudējusi samaņu un pārdzīvojusi arī anafilaktisko šoku. Jums gribēju prasīt, tā vasara beidzot tiešām ir klāt, jā. Bet no
pieņemsim, man tas karstums ir tomēr par traku, kā ir jums. Oi, jūs esat īsti latvietis. Jūs gaidat vasaru un tā, ka viņi atnāk, liekas, ka pa karstu. Es nepiekrītu, mums viņi vienkārši ir jāizbauda. Un vasara ir jāizbauda ar pilnu krūti, jo galu galā mums ir jāuzkrājoties saules vitamīnu un siltums ziemai. Cilvēkiem, protams, jāpieskata savu bērnu, lai viņi vien paši nedzīvotos pa ūdeņiem, jo tas ir bīstam, bērniem ienāk visādas muļķības prātā. Protams, ir mazliet jāuzmanās, cik daudz viņi sauļojās, jo visiem patīk iedegums, bet aizmirstās, ka saule šobrīd ir ļoti aktīva. Bet es domāju, ka mums visiem kopā ir jāizbauda. Šajā nedēļas nogalē būs brīnišķīgi pasākumi, piemēram, Rundālē būs senās mūzikas festivāls un tā iespēja, ka tur nevajadzēs ietīties vilnas segā, kā tas citreiz ir, man liekas vienkārši fantastiski, un ka nevajadzēs to plēves maisu vilkt virsū. Man ļoti žēl, ka te pat jums blakus nav šogad kino pagalms, kas bija pagājušo gadu kolosāls projekts. Šitās ir tās naktis, kad ir tiešām pilsētniekiem, kurus darbi tur Rīgā ir tāda iespēja baudīt šīs siltās vasaras naktis. Nu, vakar tiešām patīkam dienu, jā, nu, karstums tiešām laikam ir jāizbaudas, gan teikšu atklāt, jūs iespējams nezat studijā, šeit ir tiešām ļoti, ļoti karsts un vasaru šeit iekšā var just tikpat ļoti arī cik ārā, bet vēl runājot arī par šiem te nu, zaudējumiem, kas tomēr var rasties lauksaimniekiem, jūs tomēr pastāv liels ilgs karstums, tas kaut kā tas atsauktos uz, nu, tā teikt, parastajiem cilvēkiem, mirstīgajiem, kas ieiet veikalā, arī veikala plauktos, tas kaut ko mainītu mazāk. Cik es tomēr saprotu, jūnijs ir bijis pietiekami lietains, lai zeme būtu pietiekami slapja, un tagad ir īstais sienavākšanas laiks. Beidzot, augi saņemās un sāk augt un nobriest. Tā kā, manuprāt, lauksaimnieki šobrīd uzgavilē. Vismaz es vēl vakar biju Zemgalē, un tur tas noskaņojums ir tāds diezgan pozitīvs par šo, jo tas jūnijs bija drūms, un tad rādījās tumšās krāsās visa tā situācija. Tā kā, protams, mums atkal būs tas risks pavisam drīz, ka mums draud meža ugunsgrēki, ja paliek pārāk savs. Nu, tur cilvēkiem pašiem ir ļoti, ļoti jāuzmanās ar to, kur viņi savus izsmēķus citreiz met un kā viņi rīkojās ar uguni. Nu, no karstuma laika mums neizbēg, kā mums sola sinoptiķi, dažiem patīk, dažiem varbūt mazāk, bet nu, ir kā ir, vasara beidzot tomēr ir atnākusi. Top 5. Vietā kāds pētījums par to, cik tad labi informēti ir 15-gadnieki finanšu jomā. Latvijas 15. Gadus veco skolēnu finanšu prasmes ir vidēji secināts Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas Startautiskās skolēnu novērtēšanas programmas 2012. Veiktajā pētījumā Skolēni un nauda. Kā informēja Latvijas Universitātes pedagoģijas, psiholoģijas un mākslas fakultātes izglītības zinātņu nodaļas metodiķa Linda Mihna, pētījuma pirmie rezultāti parāda, ka Latvijas 15. Gadus veco skolēnu finanšu kompetences salīdzinājumā ar OECD valstu vienodžiem ir vidējā līmenī. Vienlaikus rezultātu detalizētāka analīze vēlāk dos iespēju ekspertiem izstrādāt, kā arī īstenot priekšlikumus skolēnu kompetenču paaugstināšanai. Iespējams nepieciešams pamatskolas mācības satura izmaiņas, tajā vairāk akcentējot skolēnu praktiski orientētu prasmju attīstīšanu tieši finanšu jomā. Skolēniem bija jārisina uzdevumi par banku kontiem, kredītkartēm, debatkartēm, kā arī personīgo finanšu plānošanu un pārvaldību. Jāparāda arī izpratni par nodokļiem un ietaupījumiem, finanšu riskiem un ieguvumiem, kā arī patērētāju tiesībām un pienākumiem finanšu līgumos. Kā jūs prāt šīs prasmes uzlabot? Un vai 15 gadi ir tas vecums, vai tas ir pareizais vecums, vai nebūtu vēl agrāk bērniem par šādām lietām jāzina, vai 15 ir par agru? Man liekas, ka mēs varam būt priecīgi, ka mūsu skolēni ir uzrādījuši viduvējas, nu, viduvējas zināšanas it kā nav nekas labs, bet OECD ir pasaules visattīstītākās valstis, kur arī Latvija šobrīd šajā organizācijā grib iestāties, un tie ir pamatā tās būs ģimenes vai bērni no ģimenēm, kas ir dzīvojuši, nu, teiksim, tādās brīvā tirgus kredītu pieejamības finanšu lēmumu pieņemšanas apstākļos daudz ilgāk nekā mūsu pusaudži. Tā kā es domāju, ka tas ir labs rezultāts, un daudziem vecākiem man šķiet, ka ja uzliktu tos pašus testus, iespējams, ka viņiem būtu daudz vājākas zināšanas. Nu, kā jau teikts, es domāju, ka tas ir ļoti labi tādā ziņā, ka šis pētījums arī uzrādīs
kur tad ir nepieciešams piestrādāt jauniešiem. Protams, mums ir ļoti aktuāli šie jautājumi par atbildīgu aizņemšanos, piemēram, par tiem patēriņu kredītiem, kur mēs tiešām gribam panākt to, lai jauni cilvēki neapdomīgi neuzliktu nepamatotu slogu savai ģimenei, nu, tādā spontānā veidā aizņemoties naudu, kaut kādu īstermiņu vēlmju apmierināšanai. Tā kā es domāju, ka tas rezultāts ir normāls un droši vien, ka nu, atradīs tieši konkrēti lietas, kur jāpiestrādā. Jā. Tā varbūt varētu būt atsevišķa finanšu mācību skolās, vai tas būtu pārlaik daudz? Es domāju, ka vispār ekonomikas mācība būtu ļoti laba, jo jaunieši, teiksim, es skolās esmu redzējusi, jauniešiem ir ļoti svarīgi pastāstīt, kad ar savu iniciatīvu šobrīd brīva tirgus apstākļos viņi faktiski var sasniegt ļoti daudz. Un arī tas, ka mēs esam kopējā Eiropas Savienības, nu, teiksim, tirgu, viņiem ir iespējas sekmīgi eksportēt savu produkciju. Un es domāju, šis varētu būt integrēts mācību priekšmets. Nu, turpinājumā parunāsim gan ne par izglītību, bet par veselības nozari. Veselības ministra Ingrīda Circene ir iesniegusi demisijas rakstu ministra prezidentai Lemdotai Straujumai, ņemot vērā atšķirīgo izpratni par veselības aprūpes nozarē būtiskāko un faktu, ka nav tikusi panākta konstruktīva sadarbība, neatliekam uzdevumu izpildē, kā arī to, ka es personīgi nekavējoties nevaru atsākt darbu veselības stāvokļa dēļ, uzskatu, ka turpmāk kopīgs darbs šādā komandā man nav iespējams. Tādējādi, pakļaujoties politiskajam spiedienam, atkāpjos no veselības ministras amata. Paziņojumā plašsaziņas līdzekļiem pauž Circene. Kā ziņots aģentūras LET rīcībā šorīt nonāca informācija, ka veselības ministra tomēr nolēmusi pati atkāpties no amata un jau šodien viņa ministru prezidentai Laimdotai Straujumai iesniegusi demisijas rakstu. Ministru prezidenta Laimdota Straujuma pieņems veselības ministrs Ingrīdas Circenes demisiju. Savukārt iespējamo kandidātu ministra amatam valdības vadītāji vēl gan neatklāja. Es pieņemšu šo demisiju, vēl gan nevaru pateikt, kurā datumā, jo ministri to nav norādījusi. Tas būs šonadēļ vai arī vēlākais nākamnedēļ pēc koalīcijas padomes sēdes, sacīja Straujuma. Viņa arī pateicās Circenei par darbu, piebilstot, ka visiem jāstrādā pie jautājuma par veselības nozares finansējumu. Jūsuprāt, kā jūs komandāt viņu soli un vispār līdzinējo darbu, ko viņi ir paveikusi? Nu, ministrei šobrīd ir, nu, kā viņi jau pati ir sacījusi, ir veselības problēmas, kur dēļ viņi nevar tūlīt atgriezties darbā. Un ministru prezidentei Straujums kundzei pildīt veselības ministra pienākums ir bijis, nu, patiešām papildus milzīgs sloks. Jo mums ir jāapzinās, ka mums šobrīd ir ļoti sarežģīta arī, nu, ģeopolitiskā situācija, ir ļoti daudz jautājumu, kurus ministru prezidentei jārisina Eiropas Savienības valstu vadību līmenī saistībā ar Ukrainu, iespējamām sankcijām Krievijai un tam līdzīgi. Tāpēc tas ir bijis ļoti liels sloks ministru prezidentei, un protams, ka šobrīd viņai un viņas komandai ir ieinteresētība, lai pēc iespējas ātrāk strādātu jauns ministrs. Protams, mums ir bijuši šie te demisijas pieprasījumi no dažādām ārstu un medicīnā nodarbināto organizācijām un arī individuālām personām. Tā politikā mēdz būt, jo, ja grib īstenot savas idejas, nu, nevar būt visiem mīļš. Bet, protams, ilgstoši nesarunāties ar šīm organizācijām, nu, šinī gadījumā ministra slimības dēļ arī, tās problēmas tiek atliktas un jautājumi netiek risināti. Tā kā, nu, diemžēl, tas ir tāds neizbēgams risinājums bijis, kas, nu, droši vien, ka citu iespēju nebija. Jā, sakosim arī turpmāk līdz, kas būs jaunais ministrs. Šeit mēs tikai nedaudz ieskatījāmies arī šajā te tēmā, bet rīt jau arī ziņās no deviņiem plašāk par to runāsim ziņu laikā. Bet esam nonākuši līdz trešajai vietai un tur parunāsim par... Nu, vienu karstumu upuri, kas arī Liepājas pusmaratona laikā ciet un vēl joprojām atrodas arī ārstu uzraudzībā. Liepājas pusmaratona dalībnieks, kurš pēc sacensībām smagā stāvoklī tika nogādāts slimnīcā, no reanimācijas pārvests uz kādu no slimnīcas palātām un viņa
veselības stāvoklis ir stabilizējies. Lai gan sākotnēji masu medijos izskanēja informācija, ka slimnīcā nogādātais vīrietis varētu būt pusmaratona uzvarētājs Jānis Višķers, tomēr tas ir cits pusmaratona dalībnieks, proti kāds aptuveni 30 gadus vecs vīrietis, kuram bija konstatēta pārkaršana. Kā ziņos pēc 5. Jūlijā notikušajām sacensībām vienam no skrējējiem tika konstatēta pārkaršana, 40 grādu temperatūra, kā arī krampi. Kopumā Liepājas pusmaratonā piedalījās 1500 dalībnieku, bet pārkaršanas risku veicināja fakts, ka sacensības sākās 2013, kad saule karsē tieši viss stiprāk. Liepājas pusmaratonā sestdien uzvaru izcīnī Jānis Višķers, 21 km garu distanci viņš veica 1 stundā un 12 minūtēs un 12 sekundēs. Savukārt sieviešu vidū pusmaratonā labākā bija Aneta Kažemāka, kura distanci veica 1 stundā 22 minūtēs un 8 sekundēs. Sākumā gribēju jautāt, kā tad jums ar sportošanu? Vai arī izskrējāt kādu vakarā? Jā, es arī esmu skrējējis. Es pirms 2 gadiem arī noskrēju Rīgā pusmaratonu un bija arī ļoti karsts, tā kā es pilnīgi zinu, ko tas nozīmē. Un īpaši pēdējie kilometri, jo tā saule cepina un asfalts, viņi ir smagi. Un tas bija, diemžēl, tas maratons, kad mums arī augsta amatpersona arī cieta no šī te garā skrējiena un karstās saules, tā kā ir jāskatās, kurā brīdī cilvēks to dara, un, protams, ir daudz labāk, ja tas pusmaratons vai maratons sākās agrāk no rīta. Mums toreiz sākās 9:00, un tad tikai uz tā otrās stundas vidu sākās tā īstā cepināšana. Daudziem liekas, ka tas pusmaratons ir tāds nieks, bet viņu noskriet nav nemaz tik viegli. Un vispārēji fiziski sagatavots cilvēks, kas nav gatavs skriešanai un kas nav skrējis pietiekami daudz, viņu nemaz nevar tik viegli pieveikt. Tā kā, nu, baigi svarīgi ir novērtēt tās savas spējas. Jā, cilvēkiem bieži viņas gribas tomēr parādīt un noskriet tomēr līdz galam, neskatoties uz neko. Arī Nielu Uško gadījums, tiemžēl, jā. Arī par šo te vēl atgādina, bet... Jā, ne tikai pusmaratonos, arī skrienot ārā, dariet labāk to gan vakarā, nevis pa dienu nevajadzētu pārkarst un jāizvērās no šādiem te gadījumiem. Top otrajā vietā parunāsim par to, ka Latvijas gāze gada laikā fiksē vairāk kā 10 nelegālos pieslēgumus un šeit arī par to, ka dažas dienas atpakaļ šādu pieslēgumu dēļ arī notika kāds nelaimes gadījums. Veicot dažādu veidu pasākumus, kā arī uzklāsot iedzīvotāju sūdzības, akcijas sabiedrība Latvijas gāze fiksē no 10 līdz 15 nelegāliem pieslēgumiem gadā. Lai arī darbus ar dabas gāzes apertūru drīkst veikt tikai certificēti speciālisti, tomēr ir gadu 10 līdz 15 gadījumos Latvijas gāze konstatē pašrocīgi veiktus nelegālos pieslēgumus. Tāpat arī nereti tiek piefiksēts, ka cilvēki iejaukušies gāzes skaitītāju darbībā, kas esot nemazāk bīstami brīdinā. Nemazāk bīstami. Lielākoties pārkāpumi tiekot fiksēti veicot regulārās revīzijas laikā, kas visās daudz dzīvokļu mājās tiekot veikt reizi 5 gados. Nelegālie pieslēgumi radot arī gāzes noplūdes, uz ko izbrauc avārijas dienests un reizēm arī tos atklāt, palīdzot kaimiņu sūdzības. Šāda rīcība tiek vērtēta pozitīvi, jo gāzes spradziens var apdraudēt visu mājas iemītnieku īpašumu, kā arī dzīvību. Jau ziņots, ka 5. jūlijā Liepājā Vānis ielā 11 gāzes eksplozija notikusi nelegāla pieslēguma rezultātā. Kāpēc jūs prāt vispār šādu pieslēgumu noteikti esi droši vien centieni ietaupīt? Jā, cilvēki nelīdz galam izdomā, ka ietaupot to vienu eiro centu, viņi patiesībā riskē ar savu dzīvību, savus ģimenes un savu bērnu dzīvību. Es domāju, tā ir, nu, mazliet viņi droši vien nāk no tās mūsu padomu mentalitātes, ka likās, ka, nu, gan jau viss būs labi un visādi gadījumi ir bijuši, kur cilvēki absolūti nedomājot par savu veselību, dzer kaut kādus dīvainus šķidrumus vai arī šādā veidā pieslēdzās nelegāli, neko viņi tur neietaupa, patiesībā viņi droši vien dzīvo savu dzīvi, bailēs, ka kāds atnāks un atklās, un turklāt vēl riskē ar to, ka viņi var izraisīt šos sprādzienus, jo, nu, gāze jau, protams, ir ļoti sprādziena bīstama viela, tā kā, nu, ļoti žēl, ka sabiedrībā tas joprojām notiek. Maz iespēja tomēr, ja tas ietaupījums ir tiešām tik neliels, cilvēki laikam to vienkārši neapzinās,
Ja tu mēdījos daudz, kur cenās ceļus, ceļās cenas un tad jāmēģina kaut kā no tā izvērīties, bet bieži vien tas ir kaut kas pārlieku. Jā, tāds... nu šis droši vien, ka nav tas veids. Kā jā, to labāk izdarīt, jā. Bet plašāk parunāsim to pirmajā vietā, kur ziņa par to, ka Mūzikas akadēmijas iestāja eksāmenu komisijai viena reflektanta dēļ bija jāpulcējis neilgi pirms pusnakts. Jāzepa Vītola Latvijas Mūzikas akadēmijā kādam topošajam mūziķim iestāja eksāmens klavierspēlē tiek pārcelts un tas notika pēc saules rieta 2022, jo viņš ir 7. Dienas adventists, kuri nedrīkst strādāt no piekdienas saules rieta līdz sestdienas saules rietam. Viens no topošajiem studēt gribētājiem ir 7. Dienas adventistu draudzē, kas liedz strādāt sestdienās. Savukārt ministru kabineta noteikumi paredz, ka visiem vienas studiju programmas reflektantiem iestāja eksāmeni jākārto vienā dienā. Mūzikas akadēmija saņēmusi vēstuli no tiesības sarga biroja, kurā akadēmija situācijas risinājumam aicinātu pieņemt attiecīgajam reflektantam eksāmenu citā dienā. Tādējādi gan tiktu pārkāpt ministra kabineta noteikumu. Līdz ar to vienīgais risinājums ir topošo pianistu noklausīties pēc saules rieta. Vienlaikus tiek norādīts, ka problēma ir daudz dziļāk, proti Mūzikas akadēmijas maģistratūras programmās mācības notiek arī sestdienās. Šāds gadījums akadēmijā esot pirmo reizi, bet savukārt pagājušā gadā jau nācies saskarties ar dažādiem ticības jautājumiem. Nu, ticības un cilvēki noteikti ir daudz un dažādi, bet... Šis ir tāds, laikam, neierasts gadījums diezgan. Jā, es piekrītu, jo, protams, mēs gribam būt iecietīgu sabiedrību un gribam demonstrēt iecietību pret dažādām pārliecībām, bet tomēr ņemt un dancināt veselu augstskolu un tās mācības spēkus tikai tāpēc, ka kādam ir nu, šāda ticība un pārliecība, nu, tas, nezinu, tad jau mēs varam nonākt līdz absurdam, kur patiešām tās situācijas... varbūt visdažādākās. Nu, es ļoti ceru, ka tas cilvēks ir vismaz nākošais Miša Maiskis vai Gidons Krēmers. Vismaz kaut kas tik izcils, ka bija vērts. Un, protams, jautājums ir, vai to var uzskatīt par darbu. Mūzika ir arī daudziem cilvēkiem mīlestības lieta. Nu, bet, jā. Labi, ka varēja nodrošināt šim cilvēkam, bet es ceru, ka nu, tas nenostādīs Mūzikas akadēmiju tādā situācijā, kur būs ar vien vairāk pieaugušu skaits šādu prasību. Jā. Nezinu, cik mēs nu, esam toleranti attiecībā pret kādos rasu jautājumos, tomēr maz vēl dažādu tautību pārstāvotajā, bet kā jums šķiet, kā ir šādos nu, atšķirīgu ticību jautājumos Latvijā? Vai šis laikam pairāt to, ka mēs tādu nu, ļoti toleranti laikam esam tā pieņemam, ka pēc nobi, pēc desmitiem. Jā, mēs esam ļoti toleranti, jo mums tā, tieši tā kā jūs sakat, tā dažādība vēl ir salīdzinoši neliela. Piemēram, Francijā šobrīd jau ir aizliegts atklāti valkāt galvas segus, galvas lakatus sievietēm, arī liels reliģiskus simbols, arī, piemēram, kristieši, kas staigā ar lielu krustu uzkrītošu, tas ir aizliegts to darīt tieši tāpēc, lai nu, neradītu situāciju, kur sabiedrība savā ziņā radikalizējās, jo teiksim, vienam var izraisīt kaut kādas papildus spēcīgas emocijas, tā galvas sega, citam tas krusts un tam līdzīgi. Laimīgā kārtā mēs šobrīd varam vēl tā ļoti plūstoši un brīvi tam pieiet un patiešām kaut ko šādu atļaut, bet nu, jautājums ir, jā, kur ir tās robežas, kur ir veselā saprāta robežas. Atiet arī nu, tā, nu, nedaudz ne vairāk no tēmas, bet šobrīd vasara, arī Ziemassvētkiem ik pa laikam runāts pareizticīgie to simt visam citā laikā, bet nav viņiem šo brīvdienu. Tur atkal tā tolerance, ja tas būtu pārspīlēti. Jā, nu, vispirms ir tas, ka, protams, brīvdienas nu, maksā ekonomikai. Pavisam tā vienkārši skatoties, tas, protams, tās ir dienas, ko cilvēks nepavada darbā. Un tās brīvdienas ir nu, tāds kultūra vēsturiska lieta. Visa Eiropa to Ziemassvētku svin tajā laikā, kad mēs šobrīd svinam. Protams, ka mums ir cienījama daļa pareizticīgo cilvēku, kuri viņas svin vēlāk. Bet es domāju, ka tā problēma nav tik asa, drīzāk ir atsevišķi politiskie spēki, kas reizēm grib viņu sāsināt. Jo tomēr tie nu, Ziemassvētki ir tāda daļa no kopīgā Eiropas mantojuma, un tā kā mēs gribam būt piederīgi tā Rietuma Eiropai, tā Ziemassvētku svinēšana notiek tajā laikā, kad nu,
pārējā lielākā daļa Ziemeļeiropas vismaz to dara. Jā. Nu, jā, laikam vēl nesaskaramies ar tik lielām problēmām, kā tas, kā citās jau Eiropas valstīs, kur aizvien vairāk un vairāk dažādi ierobežojumi un citu lietu, bet nu, cerēsim, ka šāda tolerance tomēr turpināsies un cerams, ka šim puisim patiešām arī veicās un viņš būs nākamais dižgars mūzikā. Šovakar no jums man jāsaka visu labu, jo raidījums jau ir tuvojis noslēgumam. Paldies, ka šovakar atnācāt Paldies. Pie mums, bet es ar jums un ar jau jaunu viesi tikšos rīt. Kā jau ierasts pulksten 9:00 vakarā raidījumā Ziņu top 7. Šovakar sāku visu labu!